Un kā jūs satikāties? Teatrī. Tas bija 18. Gadā. Māra Ķimele iestudēja Albiju Lūgu Kazi, jeb kas ir Silvija. Nu, ļoti sarežģīta Lūgu. Un, mums bija pirmizrādes Ballīte. Un tas tapšanas process bija šausmīgi grūts un mokošs, Lūgu sarežģīta un viss kaut kā. Bet tad, pēc tam vienkārši bija kaut kāds tāds atvieglojums tajā pirmizrādes vakarā. Un, Nu, es nu, ierados apsveikt ģirta ar pirmizrādē, nu, man vienmēr ir pirmizrādē tā, ka tu nezini īsti, kur likties. Tu tā kā esi gan klāt, gan tu esi tā kā kaut kur vispār tādā, gan ārpus, gan iekšpus, bet tu ar visiem runā, bet patiesībā nekā nevar pēc. Un es redzu, ka Aksels ienāk Aksels, un mēs pirms tam Aksels taisīja arī Golf Klaider man taisīja kostīmus aizvakar vienmēr Kalnozola izrādē. Mēs tur bijām mazliet, bet tur tā neko. Un man Aksels Maits kaut kā, viņš ienāca ar vīnu pudeli, un kaut kā bija ļoti nu, pretimnākoši un ļoti... Kā es tas tev uzdāvināju? Jā, tu man uzdāvināju. Un man kaut kā tas vienkārši... Jā, es... Nevar izskaidrot, kas notika, bet jā, kopš tā laika tad mēs esam kopā. Ģirķi, pastāsti, kas tu esi un ko tu dari? Es esmu aktieris. Spēlēju teātri, kino. Tā ir mana profesija. Un pirms tam tu jautāji, nu, kas es esmu, nu, tā kā, es domāju, nu, kas es vispār, es sev pirmais, ar ko es sev asociēju, kaut kā ar tomēr to teātra profesiju. Nu, man aktieris, man kaut kādā ziņā, nodefinēt vīrietis vai sieviete, cik vecs, kādi gadi. Man kā aktierim, pirmkārt, man iekšēja sajūta, ka es varu būt nu, absolūti jebkas. Man ir tāda, vispār tā, ka es aizvaru acis, man tāda sajūta, ka man nav vecs. Es nezinu, cik man ir gadu. Es nejūtu kaut kādu, nu, tādu, tieši kaut kādu konkrētu vecumu. Līdz ar to man ir, nu, es esmu ļoti iekšā, ļoti kustīgs, un es ļoti piemērojos, un manī nav kaut kāda tad viena sastinguša, tāds sastingas klucis, kāds iekšā es esmu tāds. Tu neesi vēl pabeigts? Nē, domāju, ka nē. Nu, es tā eju uz, es veidojos, jā, veidojos tā varētu. Aksel, kas tu esi? Ko tu dari? Es daru mākslas, esmu mākslinieks. Un cilvēks. Un kas ir tas svarīgākais, ko tev šķiet, ko tu esi pēdējos gados izdarījis? Par ko tu lepojies? Viens labs atgadījums, kas notika salīdzinoši nesen, bija tas, ka Nacionālais mākslas muzejs nopirka mūsu, nu, mana mākslas kolektīva, kurā es aktīvi piedalos darbu. Un sanāk, ka tajā, tā bija filma, un tajā filmā iekšā bija skūps, un tas bija skūps ar diviem vīriešiem. Tā kā varbūt tas ir pirmais darbs mākslas muzeja kolekcijā, kur kaut kas par viendzimumu attiecībām. Bet tas ir mans minējums, es nezinu. Tev bija sajūta, ka tev sabiedrība tagā lūdz slēp to, kas tu esi, jo kā tu kā aktieris spēlēs pēc tam mīlētājus romantiskos un kas tad nu tev ticēs? Vai tas bija vienkārši tāds, nu tā nav jūsu darīšana, tā ir man personiskā dziļa personisku lietu? Tā
Nu, tā ir tā kā man darīšana, bet es uzskatu vienkārši, nu, man vienkārši, man gribas dzīvot tā, ka es neslēpju kaut kādas, nu, ka es esmu tas, kas es esmu, un es to, nu, izpaužu par kaut kādām savām iekšējām, nu, par to, kas es esmu, par tām problēmām, kas man ir saistīta ar seksualitāti vai kā, nu, ka es par viņām arī, nu, runāju. Es aizmirsu, kāda bija jautājums. Jā. Kā jūs pavadījuši tagad pandēmijas gadu? Cik ļoti jūs viens otram esat krituši uz nerviem vai gluži otrādi? Neesam, tiešām neesam. Tas ir, nu, mums ir katram sava nodarbošanās. Līdz ar to, nu, es ļoti mēs respektēju. Mēs ļoti daudz laiku mājās. Mājās, jā. Un, nu, es respektēju. Nu, es jūtu, ja jau sākās kaut kāds tāds, tad es, nu, es vienkārši zinu, kad ir jāpaklusē, kad ir kaut kāds, nu, vai jautājums jāuzdod, vai vienkārši nevajag uzdot jautājumus, vai vajag iziet vienkārši pastaigāties, vai izbraukt ar riteni, vai, nu, jā. Un kā jūs viens otru iepriecināt? Ģirds nav bieži vien ar ziedēm. Nu, skatoties, jūs dzīvoklīgs, ka jūs viens otru iepriecināt puķu podiem, principā. Nē. No, bet ģirds, tad skatoties. Atras man ziedes, es nezinu, nu, kā es tev iepriecinu, pasaki to? Nu, man iepriecina tas, ka tu taisi, nu, saprot, man iepriecina tas, kā tu sagatavo brokastu cit kā tādu, nu, ikdienišķu, nu, tādu katras dienas, bet tu to māki sagatavot tik kaut kā skaisti, ka man vienkārši, nu, man no tā vien uzlabojās garas tālāks, pat ja viņš nav tā lielās līnijās labs. Bet man kaut kā vismaz, es zinu, nu, ka vismaz, nu, te ir cilvēks tiešām, nu, jā. Nu, man tas, es kaut kā tam pirms tam nepievērsu baigi tādu uzmanību, bet kopš ir Aksels, tad tieši tas brokasts, nu, kaut kā, ka viņš man pajautā, vai man uztaisīt brokasts, nu, jā. Tas kaut kā man, nu, tas ir pirmais, nu, ar ko sākas diena. Nu, jūs izjūtu nedrošību par savu nākotni Latvijā vai par jūsu ģimeni vai attiecības tā? Jā, tāpēc, ka es pieņemsim, es ļoti gribu bērnus, es jau to, ka es gribu bērnus, nezinu, zināju no 15 gadu vecuma. Un tad tas, ka Latvijā nevar adoptēt, tas, man liekas, pilnīgi atžgārni. Jo bērniem ir vajadzīgas mājas, un ja to spēj sniegt divi pieauguši cilvēki, tad kāpēc, lai tas nenotiktu? Un šobrīd tas izskatās, ka tas nav iespējams? Nu, kā pāris, tas nav legāli, mēs nevaram adoptēt. Kā pāris, jā, kā individuāla persona tu varētu. Nu, bet, nu, arī, nu, jā, būtu problemātiski, jo sākt pārbaudīt tā, kas taisa tā slēpjās, kāpēc, kur tad ir? Kur tad ir māte vai kaut kāda audžuma? Es domāju, ka ir aizspriedumi, ka pat viens cilvēks, kurš nav nevienu kopā, tad viņam būtu daudzreiz grūtāk adaptēt nekā pārim. Jā, bet tas ir atļauts, es tad par to, ka tā drīkst. Bet problēma, acīm redzot, varētu būt tā, ka jūs esat pāris un visdrīzāk zināms. Jā. Bet pirms tev intervijā izspruka tas, ka tev ir draugs. Ja man pat tas neizspru, ka es to teicu apzināti. Labi, jā. Tad tas bija apzināti, jā. Bet pirms tam, cik tev ir bijušas intervijas, ka tev noteikti prasa, kāda ir jūsu ideālā sieviete? Man nav neviens, tā lieta, ka nav neviens, man uzdroši, tā bija žurnālisti, īstenībā bija pirmā, kura to, nu, viņai ilēkam izrāvās tas, vai viņa nezināja, nu, viņa domāja, ka būs, nu, es nezinu, kā domāja, kāda būs viņas, man atbilda, bet neviens par to nav man nekad tā tiešā veidā pajautājas. Bet vai jūs jūtat, ka jūs varat vairāk skulpstīties uz vairāk ielas? Vairāk un vairāk. Vēl vairāk, vairāk. Berlīnē vai Igaunijā vai kaut kur jūs esat prom? Nu, grūti teikt. Es domāju, tas ir atkarīgs no situācijas vienkārši. Tas nav atkarīgs no apkārtiem cilvēkiem? Nē, tas ir atkarīgs no apkārtiem cilvēkiem, bet dažādās vietās ir dažādi cilvēki un tur arī ir...
Jā. Net ārzemes nav arī, nu, perfektas. Jā. Mm-hmm. Bet Rīgā jūs esat turējušies rokās un gājuši publiski pat Rīgas centra ielām? Mm-hmm. Nav bijis tāds negatīva pieredze? Kaut kā nē. Nav. Bet, nu, varbūt viss paliek ar vien labā. Jā, tā ir. Jā? Man liekas, ka jā. Es padomāju, kā bija pirms 10 gadiem. Es jau pārdzīvošu šito naidu, bet tas, kas cilvēks nepārdzīvos, ir mazi bērni, kas ir viegli ietekmējami, kas varbūt arī apšāp savu seksualitāti. Un tad, kad tu mazam bērnam ber virsū šito visu vienkārši samazgas, es vienkārši pats atceros, kā man bija, kad 5. Klasē es ieeju Delfos un izlasu kaut kādu komentāru par gejiem. Nu, man sirds sažņaudzās un labi, ka es nemēģināju izdarīt pašnāvību, cilvēki, nu, var izdarīt pašnāvību šādu komentāru dēļ. Vienkārši gobzem vajadzētu aizvērties, kas tāds par ir. Bet skolā, tu saki, 5. Klasē, kas ir tas brīdis, kad tu saprati, jā, ka es izrādās, kad es būšu vismaz Latvijā un šeit un pasaulē es būšu mazākumā? Un tev vai tev bija arī sajūta, ka tas viss būs sarežģīti? Nu jā, tāpēc, ka es pēc personīgi no jauna vecuma, es ļoti interesējos par to visu. Es tur tā kā lasīju grāmatas, skatījos filmas. Es tādā ziņā biju vienmēr izglītots. Bet es arī nekad nejūtos, ka tā būtu kaut kāda mana vaina, vai es tur pārdzīvot par to. Es vienmēr jūtos, ka, nu ja jums ir kaut kas negatīvs, ko teikt, tā, tas ir uz jums, nevis uz manis. Un ko es ar to gribēju visu pateikt, es aizmiršu. Bet tu esi tā paudze, kas tomēr bija pieejama informācija, jā, bija internets, bija iespējas runāt ar cilvēkiem. Es domāju, ir kāda ir tava pieredze vispār? Nu, grūti man bija. Vienkārši man grūti ar vispār ar sevi šo fakta pieņemšanu un kaut kā... Kas es esmu, to sev pateikt un pieņemt, jo no vienas puses it kā, nu, es nu, apgrozīju. Nu, tad jau, kad es beidzu teātra fakultāti, man pirmais draugs Normunds bija Naumanns, un mēs jau apgrozījāmies tādā, nu, draugu vidē, kur vispār, nu, es tādā ziņā es neesmu jutis nekādu ne apspiešanu, ne kaut kādu, ka man būtu kaut kā, nu, kaut kā sevi tā kā jāizliekās, nu, man bija iekšēji problēmas, jo, protams, kaut kā, vai teātra fakultātē, tur kaut kādi jociņi par gejiem, nu, kaut kādi iesmiešana. Es uzreiz vienkārši iekšēji sarauzumā ārprā, nu, tā. Nu, es vienkārši, nu, jā, man tas bija baigi. Nu, tāpēc, ka vienkārši tas bija, tas man liekas, ka man tas ir, kā lai es to pasaku, nu, man nav tā kā neviena, kas man varētu atbalstīt, jo, nu, nu, tu neuži tev jautājumu, tu tā kā saprati? Nu, es, nu, vienkārši... Vai tu vienkārši es nesapratu, mēģināji par to nedomāt? Nu, neviens, nu, tādā laikā, kaut kādos 70. Gados un 80. Nu, ar mani neviens par kaut kādu seksualitāti nerunāja. Es pat vispār, es nezināju, kam pat ar to, nu... Bet ko man, tu sevī domāji iekšā? Nu, vienkārši tas bija šaus. Nē, es domāju, ka viss ir slikti un... Vienkārši man bija kaut kāds mutulis un, es nezinu, pārdzīvojumi un depresijas un... Bet tu tev paveicās, ka tu biji teātra vidē, kur tev patiesībā nebija jāslēpjās, ja tu būtu vienkārši grāmatvedis lielā uzņēmumā. Tā kā savā ziņā tā radošā vide tomēr pasargā cilvēkus, jo viņi ir pieņemošā. Jā. Nu kā, es domāju, ka mēs katrs dzīvojam savā draugu lokā, kas ir tāds kā burbulis un informācijas lauks ierobežots. Un tad, es domāju, nu jā, mēs neko, ar ko negatīvi Ārpats, es taču atceros vēl, bija taču tās pirmās, kas bija tik romantiski, pirmās geju... Disens, kas bija tur slepeni, kur bija slepeni jāiet, jābrauc, kur es pilnīgi tagad atceros, nu tagad vienkārši Rīgā? Kaut kas tāds.
Nu, jā, Rīgā kaut kas vienkārši, nu labi, tur purvs un, medicīnas muzejs un kur tur vēl, kas tā, viena bija kaut kur, kas ir? Viena bija kaut kur, tepat kaut kur Čaka un kaut kādā ielas, nu, var sakot, pagrabā, kur bija, nu, tā publika bija tik rai, nu, kaut kas tas bija, nu, tik interesanti, nu, tajā laikā, nu, tie bija 90. Gadu beigas kaut kur tā. Tas bija kaut kā tik interesanti, un tad tas arī bija kaut kāds jaunums tam laikam, un kaut kā bija tik jautri, un tik interesanti, tas viss bija kaut kā arī tik, nu tas kaut kāds arī tas satraukums, ka ir tas tā kā slepeni un ka tas nav visiem pieejams un ka tu dodies, nu tad ejam šovakar un tur tiekās cilvēki, nu visādi, tur māks, nu. Nu jā, tad jau arī nebija mobilā telefona, bija jāsarunāt tikšanās divas dienas iepriek. Nē, tur bija pēdžeri un kas tur bija, vienkārši bija parastie telefoni. Bet un jums arī liekas, ka tas Latvijas tā reakcija šobrīd, nu, kad ir tā, cilvēki arī uzstājas pret praidu, tagad cīnās pret dzīves biedru likumu, un, lai leģitimizētu arī un dotu kaut kādu tiesisku aizsardzību arī viencim un ģimenēm. Tas ir tāpēc, ka kamēr, tā kā ģirds stāst, kamēr tas notiek pagrabā ar slepenu paroli, un kas ir zemes un pazemē, tas liekas, tur arī tam ir jābūt, un tanī brīdī, ka cilvēki jau nāk citi paaudzi, un neviens vairs negrib tā slēpties. Paklā, vai tas nav jautājums arī, ka viņi tā teikt paši šausmīgi baidās, nu tas ir kaut kāds bailes, nu es nezinu, parasti, nu es tā pēc sevi spriežu, ja man, nu, ja es kaut ko sevī nepieņemu, ja man kaut kas tāds, nu, tā kā liekas, nu vai tā nav kaut kādas, nu, bailes pašiem no sevis. Es nezinu, nu. Nu, dziļākajā būtībā liekas, ka, nu, īstenībā cilvēkiem ir pilnīgi viena alga. Kas tur ar ko un kā, un viņiem pat interesē. Viņi labprāt to pat skatītos, kas tur notiek tādās geju klubos, un kas tur notiek. Viņi, ja viņi godīgi varētu sev atzīties, viņi labprāt pašiet uz turieni. Un viņi iet, un viņiem tas interesētu. Un, bet vienkārši kaut kādas bailes un vienkārši nedod, ka tur, nu, attaisīs pudelē korķi un ka tur sāks nakt ārā. Vēlns viņi zina, kas, ko tu pats nepazīsti, kas tev tur pa to iekšu vārā. Vai tev ir svarīgs tas dzīves biedru likums? Jā, ļoti. Nu, tas ir par cilvēku vienlīdzību, par to, ka mēs arī esam cilvēku likuma acīs. Ka mēs neesam kaut kādu tur otrā, nezinu, nu, pabirs, ka mēs neesam. Mēs esam otrās kārtas iedzīvotāji vai kaut kas tam līdzīgs. Ķiet. Jā, man arī. Nu, vienkārši tā ir kaut kāda, nu, tā kā atzīšana un aizsardzība, kad, nu, tomēr tad, nu, mēs arī, nu, mums arī ir, nu, tā kā tiesības. Nu, mēs eksistējam vienkārši un tā kā. Un tā ir cilvēcība. Jā. Un es domāju, ka visi tie cilvēki tagad kliec pret, ka viņi pēc tam vēstures grāmatās būs tādi briesmoņi. Bet, nu, piemēram, ka es esmu mani mamma, kurš saka, bet mums vienmēr preses namā vienmēr bija, mēs zinājām, ka tie ir geji. Un viss bija ļoti pieņemoši, viss bija kārtībā. Bet kāpēc precēties? Kas būtu tas, ko tu pateikt tam cilvēkam? Viņa nav, tas nav nekāds tāds naidīgums, ne kaut kas. Kas ir tas, kāpēc teikt? Kā Marta, laiki mainās. Preses nams arī vairs neeksistē. Tikai iesim uz priekšu un attīstīsimies. Nu, es teiktu, nu, bet kāpēc nē? Nu, pat pasaki kaut vienu tā kā savus arguments, kāpēc nē? Jā, jo varbūt, ka mums nevis vajag pierādīt, kāpēc jā, bet viņiem vajag pierādīt, kāpēc nē, jo pēc neviens jau nav pateicis neko adekvātu, kāpēc nē. Pārsācis ir balstīts reliģijā, bet tas nav normāli. Mēs nevaram visu sekot kaut kādām tur zēva vērtībām vai kaut kas tāds. Piemēram, par to, ka tiem bērniem vienzimuma laulība ģimenēs, tā kā viss ir kārtībā, tas ir sen zināms, jo nu, visur pasaulē ir pieredze, ka tur tiek veikti pētījumus. Tad nesen vēl Redditā izlasīju vienu pētījumu, kur bija teikts, ka
nav atšķirības starp tiem bērniem, kas aug heteroseksuālās vai homoseksuālās ģimenēs. Bet pat tas jautājums par to, ka kāpēc bērni... Nē, ka nevajadzētu atļaut, tāpēc, ka sabiedrība tam nav gatava. Nu, es nezinu, tas nu, vienkārši, nav... Vienkārši tas spiediens nu, tiek radīts jau nevis tā kā... Nu, nebūs viņi gatavi, jo viss tā apkārt un viss tas tiek gatavots kā kaut kas tik šausmīgs un briesmīgs, ka vienkārši nu, negrib, lai arī būtu gatava. Tas viss nu, ir... nekas netiek darīts, nu, lai nu, tas būtu pozitīvi, nu, lai tas būtu tā kā nu, normāli pa to lietišķi runātu, bet vienkārši pūš kaut kādu miglu, kaut kādu šaušalīgu nu, cilvēku. Bet tas ir, man liekas, arī tas, ka mūsu sabiedrība ir tik veiksmīga, cik veiksmīgi ir tās vis, tā kā, ievainojumākie cilvēki, un nu, geji neapšaubām ir ļoti ievainojumi, un tad... Nu, geji vēl nav tie ievainojumākie nu, cilvēki, bet, nu, es domāju, invalīdu, no. Nu, un, nu, nu, mūsu Latvijā vec viņu dzīve, nu, vec, nu, vienkārši tas ir ar visām ārprāt mazajām pensijām, nu, tas ir vienkārši, nu, nu, jā. Bet tas, nu, ka cilvēki nav gatavi. Nu, jauniem gejiem tā kā nav problēma, bet kas notiek vecumā, jā, interesanti, gan zināt. Un tas, ka tu nav cilvēki gatavi, tam tas, es uzskatu, ka tas nav arguments, tad varētu tāpat arī teikt, nezinu, tur pirms 100 gadiem cilvēki nav tam gatavi, kas ievietas var balsot, vai kaut kas tāds. Bet arī Linda Curika arī ļoti daudz par to raksta un runā par viņu un sievu un viņu divām meitām, kā viņas viņu... Naudzin, vai kāds ir tas mājas sloks tagad pandēmijas laikā. Es vienkārši domāju, ka mēs īsti nevaram no šiem cilvēkiem pieprasīt. Šie bērni aug, mēs zinām, jo Latvija jau nav tik liela, bet es domāju, ka viņi arī vēlas savā ziņā pasargāt savus bērnus. Un tad ir tā kā tāds catch 22, kad tu no vienas puses... Jo vairāk par šiem bērniem zināt un šīm ģimenēm, jo iespējams būtu atvērtāka attieksme. Nu, varbūt kā tu vari pieprasīt no kāda, lai viņš atklāja to savu ģimenes dzīvi. Jā, jā. Tāpēc tie ir, starp mums ir šie rosmīgie cilvēki, kas ir ar mieru to darīt. Jā, tas ir ļoti rosmīgi no viņa puses. Bet, nē, tas bija tāpēc ļoti interesanti, ka tu pateici, ka tu sapņo par bērnu no... 15 gadu vecumu, un ka tu gribētu bērnu. Jā. Nu, tad ir, jā, es ceru, ka tas nebūs tikai sapnis. Nu, es arī, tāpēc, ka man ir tikai viena dzīve, man nav tik kāds piecas. A, tev nav? Nē. Tu neesi gaķis? Tas nozīmē to, ka tad sanāks šitie tā plānā galdiņu urbēļi, nosaka man likteni. Un tu esi dusmīgs par to? Nu, jā. Protams. Ja tev arī liekas, ka tev nosaka tavu likteni kāds saimā? Es domāju, ka viss atkarīgs ir no paša. Ja es tik izvēlos... Nu tā nav. Kā es, piemēram, uzskatu... No paša? Nu, ja ir, tev, ir, tu, nē, protams, ja tas ir pretlikumīgi, tad kas ir atkarīgs tieši no tevis? Es domāju, nu nē, nu tad atliek. Nu, es domāju, viss kā es vēlos veidot savu dzīvi. Protams, man būs par savu... Savu, tā kā... Vienkārši, ja tu pasaki, ka viss ir atkarīgs no paša, tad varbūt tā, ka tiesības tev nav vajadzīgas, jo tas ir atkarīgs no tevis paša, tad tev nevajag tās tiesības. Vienkārši es meklējuši ceļu, kur es to varu realizēt. Tad es vai nu emigrēju prom. Saproti, es izvēlos tādu dzīvi, kādu es vēlos nu, tā kā bet, piemēram, kāpēc dzīvot, man ir jāizvēlās starp manu ģimeni un maniem draugiem, lai es dabūtu bērnu, man ir jāpamat visa sava dzīve, ko es esmu veidojis šeit. Nu, es pensim negribu pazaudēt savu dzīvi. Nu, bet ko tad darīt? Nu, tā tad no. Nav viss atkarīgs no paša, ir atkarīgs tā kā, nu, no kaut kādiem tur cilvēkiem, kas ir pie varas. Tā, nu, iekustināt to varas mehā, kamēr tur viss tas nonāks līdz, nu, tas ir tā kā, ka, nu, neviens tad valstī neaprecēs.
Nu, kamēr aizies kaut vai šis te dzīvesbiedru tādu elementāru, te, kur te vēl par kaut kādiem nezinu, sarežģītākiem. Ja... Un kā tu jūti jaunais Rīgas teātris tagad ir manifests un ir tagad mēs nebūsim pārāk tur politiski korekti un mums ir atļauts būt kāds nu mēs esam. Kā tu to uztver, ka tas nozīmē, ka redz, jaunais Rīgas teātris vienmēr ir bijušas arī izrādes, ir nav tā, ka kaut kādas tēmas tur tiktu apietas LGBT vai čekas vai jebkādas. Tu, nu, tu jūties drošās rokās, drošā teātrī, drošā vidē? Jā, absolūti. Nu kā, tiešām man tās, piemēram, Vailts vai kas, tas bija tādos laikos, kad, neko tādu, nekas tāds uz teātra skatuvēm nebija. Es tādā ziņā jūtos ļoti droši. Jā. Jo tu zini, kā jūs teātris iztījās, kad bija Cerība ezers un Cerība ezers aizsals, jā? Kāda bija starpība? Vismaz tās izrādes, uz kurām es biju uz abām, bija pirmās trīs rindas, bija izcili, labi ģērti, geju pāri pārsvarā. Un, nē, tas bija brīnišķīgi, es vienkārši par to, ka... ir saturs, kas tomēr kaut kā vismaz domā par... Jo dažādāk tā publika, jo labāk ir. Mm. Es vienkārši ļoti reti sēžu tajā otrajā pusē, līdz ar to man nav vispār priekšā. Es tā kā, nezinu to zāles daļu, kā tas ir, bet es domāju, jo raibāk tā publika un jo dažādāka viņi ir, jo ir tieši labāk. Nu, ka visiem. Un latviešu mīlestībā, Alis, tu esi redzējis latviešu mīlestībā? Jā, latviešu mīlestībā taču arī tā mazā maziņais tas Kas tur bija? Tur tas tā epizodīte tajā Jūrmalas uz tā soliņa. Tur tas. Bet tas arī bija tā, ka tas tāds, nekas netiek parādīts, bez mazliet tiek tā kā pateikts caur ziediem. Visu tāpat saprot. Un ka visi saprot. Tas ir tādā latviskā, tas ir tas latviskais, tas ir tas latviskais vienkārši. Tas ir tas latviskais caur puķēm. Mazliet caur puķēm. Tur arī ir caur puķēm arī visi, arī tā literatūras skolotāji. Vienkārši mums daļa vispār iet caur puķēm. Bet tad es domāju, ka mans ieteikums teātrim ir nākamais uzvest Romeo un Juliet un arī viņa mīlestības ar puķēm palaist. Nesapratu. Ka viņi nelien tur pa balkonu iekšā un... Ka viņi neskūpstās, ka tas tiek tikai tā kā... Kas tas ir tikai tā kā, ka varbūt viņi ir kopā, bet varbūt nav līdz galam nevar saprast. Romeo un Juliet latviešu variantā. Jā. Latviešu, Romeo un Džola. Manā ideālā Latvijā arī tiek pieņemt dzīvesbiedru likums. Tiek nodrošināta aizsardzība visām ģimenēm. Visu veidu ģimenē. Vai jūs precētos, jūs rīkotu kāzes, vai jums tas ir svarīgi vai nav svarīgi? Tas ir arī, tas likums būtu, ja varētu precēties, tā kā sarakstīties, jā? Jā. Es jau sen teicu, ka vajag precēties. Ja tu toreiz nobrimzēji, tāpēc tagad man nav ko teikt.